Ja visi tevi atstātu, es tevi neatstāšu. Mans pestītāj, kur esi tu, es visur līdzi iešu. Mans pestītāj, kur esi tu, es visur līdzi iešu. Vietā, kur notiks nakts krustaceļš šī gada 22. martā, piekdien, un atrodos vienā no stacijām, neteikšu kurām. Šodien esmu saņēmis arī jaunās kartes, kas būs šim Baldonas krustaceļam. Protams, naktī šo visu skaistumu, kuras atrodos, nevarēs redzēt, bet sajust Baldonas skaisto gaisu un sirsnīgu atmosfēru varēs noteikti sajust. Es gribu arī šodien atbildēt uz dažiem jautājumiem, iebildumiem, ko esmu dzirdējis jau saistībā ar šo krustaceļu. Pirmais jautājums, ko esmu dzirdējis, ir tas, ka daži domā, ka tas ir tikai baldoniešiem paredzēts. Nē, šis krustaceļš ir visas Latvijas krustaceļš ar ekstremāliem elementiem. Pagājušajā gadā tā bija Sigulda, šogad Baldone, nākošgad tas visdrīzāk būs Tukums. Tā mēs esam jau izdomājuši, domājuši par to. Tā kā tukumnieki gatavoties nākošgad arī uz šādu nakts krustaceļu. Nākamais jautājums ir, vai vajag piereģistrēties internetā. Jā, tas būtu ļoti labi un dariet to saulaicīgi, lai mēs varam sagatavot kartes, lai mēs varam sagatavot visus vajadzīgos priekšnoteikumus. Mums jādomā arī par balvām, būs ļoti brīnišķīgas balvas. Esam priecīgi arī, ka mūsu krustaceļu atbalstīja Ķekavas novada doma, piešķīrēs finansējumu, tā kā nozīmē, ka mēs arī varēsim sagādāt labas balvas tiem, kas būs finišējuši un kas būs ieguvuši šīs pirmās 3 vietas. Nākamais, daži domā, ka priesteris Ilmārs ir traks un izdomājis ļoti sarežģītu un grūtu trasi. Nē, šogad trasi ir vieglāk nekā pagājušajā gadā, bija Siguldā, ir tikai 2 tādas problemātiskas vietas, pārējais visi ceļi, meža ceļi, takas un ļoti viegli izējams cauri. Un var teikt, ka nav obligāti jāskrien, nav obligāti jāiet viss ceļš, var arī paņemt dažus punktus, var pusceļā jau finišēt, jā, tā kā ir dažādas iespējas, var pamēģināt, varbūt dažus punktus paiet, pamēģināt vismaz iesākt, tas arī ļoti, ļoti svarīgi. Un var arī noiet, labi, tas varbūt prasīs vairāk laika, bet mēs līdz pat 2–3 naktī gaidīsim visus dalībniekus un nevienam neļausim palikt mežā. Nākamais jautājums, kad tātad 7. stacijai paredzēta tējas došana, ir paredzēta arī ūdens pieeja un arī visa ceļa garumā būs iespējams piezvanīt un mēs atbrauksim uz pakaļ un arī aizvadīsim atpakaļ uz sākumu. Tā kā gribu visus iedrošināt, 22. marts, piekdiena, pirms Pulpoles svētdienas, 19. pulcējamies pie Baldonas Luterāņu baznīcas un 20. pirms īsts instruktāžas starts. Katra komanda startē ar 2 minūšu intervalu un trases garums ir no 20 līdz 25 km. Bet Latvijas mums nebiedē, tas ir skaists ceļš ar lukturīšiem, ar ūdens necaurlaidīgām kartēm, ar daudzām draudzēm, kas ir piekrituši šos punktus animēt, jeb respektīvi gan katrā punktā sagaidīs katoļu, luterāņu vai baptistu draugu pārstāvi, kas arī palīdzēs mums šo krustaceļu dziļi garīgi izdzīvot. Tā kā uztikšanos Baldonē pēc 2 nedēļām.